Ievērojamais krievu rakstnieks Tiņjanovs dzīvoja Rēzeknē no 1906. Līdz 1915. Gadam. Pilsētas centrā vēl šodien ir saglabājusies rakstnieka dzimtā māja, pie kuras konferences ietvaros tika atklāts viņam veltīts piemineklis, kuru veidojusi tēlniece Māra Kalniņa. Krievu rakstnieks, kurš kā neviens krievu rakstnieks, savieno sevi literatūras zinātnieka un beletrista rakstnieka talantu. Divi no Tiņjanova izcilākajiem darbiem – romāni Kihļa un Pušķins – tulkoti un izdoti arī latviešu valodā. Rakstniekam veltītie lasījumi notiek katru otro gadu. To programma katreiz ir plaša un ietver pazīstamu Latvijas un ārvalstu profesoru, literatūras zinātnieku, dzejnieku un publicistu uzstāšanos. Katru reizi ir jaunas tēmas. Protams, literatūras vēsture un pētīšana attīstās. Svarīgi ir tas, ka katrā konferencē piedalās arī 3-4-5 jauni pētnieki. Referātu tēmas bija visdažādākās, veltītas ne tikai Jurijam Tiņjanovam, bet arī viņa laika biedru Dairades izpētei. Viena no šī gada konferences jaunākajām dalībniecēm bija izvēlējusies tēmu tiekšanās pēc Padomju Savienības. Vācu intelektuāļi, mākslas cilvēki un Padomju Savienības režīms 1930. Gados. Dotā tēma mani interesēja kontekstā par to, kā vispār ārzemju ciemiņš var interpretēt īstenību, kuru viņš redz. Ļoti svarīgi vēl bija apvienot iemeslus, kuru dēļ daudzi no ciemiņiem pieņem lēmumu klusēt par patiesību un melot. Tiņjanova lasījumus rīko Rēzeknes pilsētas pašvaldība un 6. Vidusskola ar Pētera Avena fonda atbalstu. Latvijā ir ļoti liela krievu kultūras platforma, kuru zaudēt vienkārši nevar. Tie būs jau otrie lasījumi, kurus mēs atbalstam, un noteikti turpmāk arī atbalstīsim. Šajās dienās apritēja arī 30 gadi Rēzeknes 6. Vidusskolā izvietotajam Tiņjanova muzejam.